Kineskops, jeb saīsināt CRT, ir elektronu staru lampas veids, kuru lieto, lai atveidotu attēlus televizoru un datora ekrānos. Kineskopu 1887. gadā izgudroja vācu fiziķis Karls Ferdinands. Viņa attīstītā un televizoriem pielāgotā tehnoloģija bija vienīgā displeja tehnoloģija, kas tika izmantota televizoru ražošanā līdz 20. gadsimta 90. gadu sākumam. Signālu no jūsu datora videokartes iedarbina 3 elektronu lielgabals un monitoru bāzi. Ir 3 elektronu lielgabali, katrs savai krāsai – sarkanai, zilai un zaļai. Kad šīs 3 krāsas savienojas kopā, rada visas krāsas, kuras jūs redzat savā monitorā. Šie lielgabali nešauj lielgabals, tā vietā tie šauj spēcīgs gaismas elektrons uz ekrāna. Gaismas stari šaujas cauri staru aptveri. Tie izmanto magnētismu, lai virzītu elektroniskos starus, tāpēc tie var izstaroties uz visu ekrānu un radīt attēlu, ko mēs redzam.